Jūs Twitterī sabalsojāt, lai es izjaucu šo te alkometru, tāpēc to es šodien arī izdarīšu. Bet sākumā es notestēšu to ar dažādām vielām, patestēšu, ko viņš rāda. Var man iedot lūdzu aso mērcīti? Šī ir Inferno asā mērcīte. 1 miljons pēc Scoville skalas. Un tūlītām notestēšu, ko alkometrs rāda, kad uzpilina uz mēles mērcīti un pēc tam iepūšu alkometrā. Tā nevar būt. Asā mērce nestrādā. Pamēģināšu vēlreiz. Kārtīgi izmaisīšu pa muti. Joprojām 0,000. Internets melo. Asās mērces laikam tomēr nestrādā. Var man padot līdz skolu? Kārtīgi paskalošu un iepūtīšu vēlreiz. Joprojām 0,000. Man joprojām deg mute no tās mērces. Labi, pamēģināsim enerģijas dzērienu. 0,000. Vai nu šis alkometrs nav kalibrēts, vai arī tiešām tas nesajūt atšķirību. Tagad es pamēģināšu notestēšu šo alkometru ar īstu alkoholu. Var iedot šņabi. Tā, tas ir īsts šņabis, 40 grādi. Viena promila. Tāda alkometrs strādā. Un tagad laiks to atvērt vaļā un paskatīties, kā strādā alkometrs. Tātad šeit mums ir 2 baterijas. Un te mums ir skrūvīte, kur mēs atskrūvēsim. Tā, te mums izkrita podziņa. Te mēs redzam skaļrunīti, kas pīkst. Un šis ir pats galvenais elements, kurš mēra alkohola koncentrāciju asinīs. Kā strādā šis elements? Šeit, iepūšot alkoholu, ķīmiskas reakcijas rezultātā rodas strāva. Un šī strāva tiek nomērīta un tiek aprēķināts, cik daudz alkohola ir izelpā. Alkohola koncentrācija izelpā pret alkohola koncentrāciju asinīs attiecība ir aptuveni 2100/1. Un šī formula parasti tiek arī izmantot, lai pārreikinātu, kāda tad ir alkohola koncentrācija asinīs. Es noņemšu šo vāciņu un paskatīšos, kā izskatās pats sensors. Protams, ka nekas šajā dzīvē nevar būt vienkārši. Ir. Tā, te mums izkritā šķidrokristāla ekrāns. Te var redzēt pašu sensoru. Tā, pamēģināšu vēlreiz, vai tas ekrāns vispār strādā, jo es viņu esmu nedaudz pajaucis. Ja ekrāns vairāk nestrādās, tad nevarēsim notestēt. Jā, ekrāns strādā. Joprojām 0,1 promila. Pamēģināšu uzpilināt alkoholu pa taisno uz sensoru. Tas nestrādā. Tātad pa tiešos sensoru laistot alkoholu nevarēs uzzīt sev promils. Nē, tas diemžēl nestrādā. Kā jau teicu, šeit ir šķidrokristāla ekrāns, šeit malā ir poga. Paskatīsimies mikroskopā, kas notiek uz plates. Kā var redzēt, tad šajā platē viss ir kopā. Šis te sensors izskatās ir pielādēts pie plates, bet, lai nokalibrētu šo alkometru, būtu jānomaina šis te sensors. Parasti alkometros sensors ir kopā ar savu kontrolieri uz vienas plates, un tas tiek nomainīts kalibrācijas brīdī. Es neesmu drošs, vai šo alkometru vispār ir iespējams kalibrēt. Ja ir, tad droši vien tiek mainīta viss šī te plate, un tā plate izskatās, ka ir 90% no visa alkometra vērtība. Neesmu drošs, vai šo vispār kāds kalibrē. Paskatīsimies, kas virsū platei. Liekam to zem mikroskopa. Te var redzēt rezistori, kondensātori. Te mēs redzam BF7, tas izskatās pēc tranzistora, jo tam ir 3 kājas. Kondensātori, rezistori, un te ir kaut kāds čips. Labi, šis te čips ir kaut kāds bez nosaukuma. Tādu nav iespējams atrast internetā. Kas te vēl ir? Vēl
viens tranzistors un vēl kaut kāds čips. Bet tas nav nekas svarīgs droši vien. Pats galvenais mums atrodas plats otrā pusē. Šeit mēs redzam pulksteni, jeb oscilatoru, kurš nodrošina pulksteņu darbību. Izskatās, ka tas ir 400 Hz, un tas nodrošina to laika atskaiti. Un tā laika atskaita ir vajadzīga tāpēc, lai šis te sensors varētu izdedzināt visu atlikušo alkoholu, kas uz viņu ir palicis, un lai jūs varētu pūst no jauna un mērīt alkohola koncentrāciju izelpā vēlreiz. Te mēs redzam HC207A čipu, un šis čips ir tas, kurš nodrošina šī alkometra darbību. Un tā kods ir tieši tāds pats kā alkometra kods HC207, kas nozīmē, ka šis alkometrs visticamākais ir nosaukts tāpat kā čips. Šis čips arī nodrošina darbību šim te alkometram, tas kontrolē laika atskaiti, tas kontrolē sensora attīrīšanu un visu pārējo. Patiesībā šajā alkometrā nav nekā pārāk interesanta, bet vismaz tagad jūs zināt, kā strādā alkometrs. Pamēģināšu šo alkometru salikt atpakaļ. Varbūt, ka tas brīnumainā kārtā vēl strādās. Tad alkometrs salikts, vēlreiz notestēšu, vai tas strādā. 0,3 promils. Tas tāpēc, ka es uz tā uzlēju alkoholu. Un visticamākais tāpēc arī tas vairs nestrādā un droši vien nekad nebūs lietojams. Bet vismaz es to saliku kopā. Tā strādā alkometrs. Paldies par šo alkometru Pēterim Daknim. Sekojiet tur. Un es ceru, ka tu šodien kaut ko iemācījies. Kaut kāds sūds tā ierīce. Te ir reāli viens čips, kas kaut ko dara, par kuru vispār nav nekādas informācijas. Par pārējiem čipiem arī vispār nekā nav. Un cilvēki paši ir savalsoja alkometru. Nav vispār nekas, ko stāstīt. Nekā interesanti. Nav viens sensors. Es norāvu nost tikko vadu. Nē, te vispār nekā.